Labvakar, dāmas un kungi! Labvakar, meitenes un zēni! Labvakar, omītes un opīši! Nu jau aizejošo 2025. gadu mēs gaidījām ar cerībām, ar prieku, arī trauksmi un bažām. Ar šaubām vai sanāks? Sanāca. Tiem, kas ticēja un mēģināja, ir sanācis. Ja nesanāca, tad nākamgad noteikti. Šogad esam daudz priecājušies un lepojušies. Par straumi, kas mūs aizveda tālāk nekā cerēts. Par lieliskajiem bērniem un jauniešiem dziesmu un deju svētkos. Par mūsu sportistu panākumiem. Musējiem izdodas, ja strādā kopā. Ja lūkojamies pēc kopīgā, mēs to atrodam. Un paliekam tukšām rokām, ja meklējam viens otrā naidnieku. Šis gads mums iemācīs, ka jāuzticas. Pirmkārt, pašiem sev. Ka neviens cits, bet paši nosakām savu un mūsu valsts dzīvi. Ka mūsu drošības pamats esam mēs paši. Drošība sākas ar attieksmi pret sevi, saviem tuviniekiem un līdzcilvēkiem. Mūsu izvēles ikdienā un arī šajos svētkos ir svarīgas. Mēs varam izvēlēties nepeldēt reibumā. Mūsu ziņā ir nebūt vienaldzīgam. Ja uz ielas redzam apjukušu bērnu, palīdzēsim, nevis steigsimies tālāk. Mūsu un arī apkārtējo drošību var uzlabot tāds sniegs, kāds starotājs pie apģērba. Un paši vien izvēlamies, vai atbalstīt, vai tomēr uzbrukt saviem līdzcilvēkiem. Iet kopā vai iet prom. Tā ir mūsu izvēle. Ar maziem soļiem viens otram pretī mēs sākam kopīgu ceļu. Kopā uz sasniegumiem. Šie soļi rada pārliecību, kur tās trūcis. To ejot, vairs nav tramīgi jāpārliecinās, vai pareizi. Jo ir. Mēs visi to varam. Varam gan Latgalē, gan Kurzemē. Mēs esam stipri Vidzemē, Zemgalē un Cēlijā. Mūsu spēks ir kā Rīgā, tā visur pasaulē, kur mīl Latviju. Mīļie draugi, jaunā gada tuvums vienmēr ir cerību un satraukuma laiks. Mēs vēlamies ielūkoties nākotnē, vai būs labi. Būs, ja būsim godprātīgi, atbildīgi un izpalīdzīgi. Ja būsim viens otram, tad mēs esam liels spēks, ik viens no mums. Tādēļ sāksim un darīsim savu darbu jau tūlīt, lai nonākam tādā straumē, kas mums pašiem apliecinās, ka spējam labāk nekā mums šķita. Un aicināsim līdzi arī draugus, kolēģus un klases biedrus. Un arī tos, kas vismazāk to gaida, kam šovakar un ikdienā ir vientuļi, jo mēs viens otram esam vislabākie. Lai mums visiem savstarpējas uzticības un mīlestības pilns jaunais gads. Laimīgu 2026. gadu!